Šis jautājums jau ir diezgan sasāpējis labu laiku. Ir starptautiskā prasība, tā ir FAT 33. Rekomendācija, kura nosaka, ka visām juridiskajām personām valstīs ir jānodrošina caurspīdīgums. Tātad, kam viņas faktiski pieder? Nevis tie dalībnieki, kas ir reģistrēti uzņēmumu reģistrā, bet kam faktiski pieder šie uzņēmumi, ja iet runa par komerc uzņēmumiem, bet faktiski jebkura juridiskā persona. Stāvoklis bija diezgan sasāpējis, jo jau 2006. Gadā Starptautiskā eksperta komisija, izvērtējot starptautisko prasību ieviešanu Latvijā, konstatēja, ka faktiski šajā jomā nav darīts nekas, un tā rezultātā Latvija un vēl pāris valstis palika faktiski Eiropā pēdējā vietā, kur šie jautājumi nav risināti. Un šī gada maijā kārtībā reiz atkal ieradās Starptautiskā eksperta komisija un norādi uz to, ka mēs joprojām esam bezdarbībā, jautājumus nerisinām. Un līdz ar to tie projekti, kur jau tika gatavot iepriekš, tika virzīti varbūt pātrinātā tempā uz priekšu, bet mērķis ir ļoti, ļoti labs. Piemēram, noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanas dienests pagājušajā, tas ir 2010. Gadā, tiesību sargājošām iestādēm nosūtīja materiālus, kura starpā bija 54 lielas darījumu schēmas. Nu, ar lielu darījumu schēmu mēs saprotam tādu, kurā ir vismaz 20 vai nu juridiskā vai fiziskās personas, kas veic darījums. Un šeit ļoti aktuāli ir gan dienestam, gan arī policijai, prokuratūrai un arī, protams, tiesai noskaidrot tās personas, kuras ir organizējušās šīs schēmas. Un līdz ar to šeit ir jautājums par informācijas uzskaiti, informācijas glabāšanu un tamlīdzīgi. Šie grozījumi komerc likuma 17. pantā, kuri šodien stājās spēkā, paredz to, ka komerc uzņēmumam būs jāuztur šāda informācija par saviem dalībniekiem, un šī informācija tiklīdz tā kļūst zinām 14 dienu laikā jāiesniedz uzņēmumu reģistram, ja ir kādi grozījumi. Nu, savukārt pie dibināšanas, ja, šāda informācija uzreiz būs jāiesniedz. Līdz ar to tiesību sargājošām iestādēm, ar to es domāju, gan noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas novēršanas dienestu, gan policiju, kā pirmsties izmeklēšanas iestādi, gan prokuratūru, kā krimināla vajāšanas iestādi. Šīm iestādēm būs tiesības pieprasīt no uzņēmuma reģistra šo informāciju, kas tad ir konkrētā komerc uzņēmuma patiesais labuma guvējs. Ne, un līdz ar to atkartīs tā vajadzība iet uz kaut kādu adresi, kura varbūt arī nemaz neeksistē, vai arī šajā adresē vairs nekas neatrodas, un meklēt kādu uzņēmumu, veikt pratināšanas un citas izmeklēšanas darbības, lai noskaidrot, kurš tad faktiski organizē šīs schēmas. Bet nebūs jānoskaidro, vai šie dati, kas ir iesniegti, cik viņi ir patiesi par to, kurš tad ir tas reālais labuma guvējs, jo pateikt jau var nosaukt jebkuru vārdu. Protams, jā, tām atbildīgajām personām, kurām tas būs jāiesniedz, ir divas izvēles. Vai nu iesniegt patiesu informāciju un izpildīt likuma prasību, vai arī pretējā gadījumā, ja apzināti tiks iesniegta nepatiesa informācija, par to draudēs krimināla atbildība, kura jau ir noteikta krimināla likuma 272. Pantā, tātad par apzināti nepatiesa informācijas sniegšanu valsts iestādē, kurai ir tiesības šādu informāciju pieprasīt. Nu, sots ir maksimālais brīvības atņemšana līdz 2 gadiem. Bet kādam būs arī jāpārbauda, vai ne, cik šī iesniegtā informācija ir patiesa? Iesniedzot šo informāciju pašam iesniedzējam jāiesniedz dokumenti, kas apstiprina iesniegtās informācijas patiesumu. Uzņēmuma reģistram nav pienākums vēlreiz šo informāciju pārbaudīt, vai šie dokumenti ir pareizi vai nepareizi. Es domāju, ka katrā konkrētajā gadījumā, tātad katrā krimināla procesā, šī informācija būs kā pierādījumi, kuri ir gan jāpārbauda, gan jāizvērtē. Un vai tagad jūsu dienas kārtībā, teiksim, esošajās izmeklēšanās, jūs redzat jau reālu pielietojumu, ka jā, teiksim, tajā un tajā lietā mēs varēsim šos likuma grozījumus palīdzēs? Šāda vajadzība mums jau ir bijusi daudzus gadus. Šeit es kā konkrētu piemēru gribētu minēt tādu, ka 2005. Gadā Finanšu sektora attīstības padome noteica dienestam vairākas prioritātes. Un viena no prioritātēm bija tā, ka strādāt ar tādām schēmām, kuras pēc savu vērtējumu būtu lielas, kā jau es teicu, kur ir 20 un vairāk dalībnieki. Ja? Bet redzot, kas ir šie dalībnieki, ka bieži viena liela daļa no šiem uzņēmumiem ir fiktīva un tamlīdzīgi, ir skaidrs saprotams, ka organizators šeit neparādās dokumentos, viņš stāv
aiz šīm schēmām, un līdz ar to tā vajadzība noskaidrot šo faktisko organizētāju pastāv jau sen daudzus gadus. Un kā jūs vērtējat kvalitāti šiem grozījumiem? Vai tur nav atstātas kaut kādas plaisas, kur iespējams apiet tomēr? Darīts ir šobrīd labākais, ko var izdarīt, un manuprāt, šis nu, vairs ne projekts, bet nu, jau likums, kurš ir stājies spēkā šie likuma grozījumi, ir labākais, kas uz šo brīdi ir iespējams. Protams, mēs gaidīsim, ko starptautiskie eksperti teiks par šo redakciju, un es ceru uz to vislabāko. Bet katrā gadījumā nākošā gada maijā mēs dabūsim zināt arī starptautisko ekspertu viedokli par to redakciju, kas šobrīd stājusies spēkā.